Re! Viss ēters ir te! Rīgas Tehniskās universitātes padome izvēlējusies viņuprāt spēcīgākos rektora amata konkursa pretendentus un balsojumam RTU Satversmes sapulcē virza augstskolas zinātņu prorektoru akadēmiķi Tāliju Juhnu un Rīgas biznesa skolas direktoru Jāni Grēviņu. Iecerēts, ka jaunā rektora vēlēšana norisināsies februārī, bet šorīt uz interviju mums pievienojas Rīgas Tehniskās universitātes padomes priekšsēdētājs Andris Vanaks. Labrīt. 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 Jā, Rīgas Tehniskā universitāte ir jauna rektora meklējumos, un kā minējām, izvēlēti ir divi kandidāti, kuri tad cīnīsies par šo amatu. Nu, pirms runājam par kandidātiem, kādi pat laban ir universitātes tie strateģiskie mērķi, kas augstskolai, protams, arī sekojoši jaunajai vadībai ir izvirzīti? Nu, tie strateģiskie mērķi ir paaugstināt sadarbību un ar inovācijām, paaugstināt sadarbību ar industrija par inovācijām, palielināt sadarbību ar Latvijas sabiedrību, ar ārzemju universitātēm, lai celtu zinātnisko kapacitāti. Un es vēlreiz uzsveru vārdu industrija. Es pats nāku no industrijas un esmu ļoti ar savu skaidru vīziju, arī padomas vīziju, kas būtu jādara tālāk. Vēl viena svarīga lieta, kas arī minēta Latvijas valdības deklarācijā, ir top 500 universitātes pasaulē. Nu, es pilnīgi neredzu, kāpēc Rīgas Tehniskā universitāte tur nevarētu būt, un ir skaidrs ceļš, kā tur nokļūt. Un kāpēc mēs beigās izvirzījām divus kandidātus, tāpēc, ka abiem bija tas redzējums vienās, ka tur ir jābūt, tas ir pats galvenais, un otrkārt, ka tas ceļš, kā tur nokļūt, mums likās, ka ir jādzird gan vienam, gan otram, gan arī visai Rīgas Tehniskajai universitātes saimei, jo ceļi būtu jāņem vērā vienam no otra un otram no viena, jo tas bija, man liekas, pats interesantākais. Un otra lieta jau pašā tādī izvirzīšanas procesā, kad mēs arī to nolikumu veidojām, tas bija jau praktiski no pirmās mūsu sanākšanas dienas 1. Martā, ka mēs jau rakstījām, kā tad būtu vajadzīgs tas, kādu mēs redzam to rektoru, kā ļoti dažādu padomu, kur sastāv no 5 Rīgas Tehniskās universitātes pārstāvjiem, 5 sabiedrības pārstāvjiem un vienas, kas ir iecelts no Latvijas valsts prezidenta puses. Un arī tur bija mums iekšējiem tādu. Beigās sanās tāds uzīmējums supercilvēku, kurā salikām. Un izrādās ir veseli divi, kas atbilst supercilvēkam. Jā. Par to top 500, kā jūs teiktu, nu cik akadēmiskās jūdzes stālu Tehniskā universitāte no top atrodas? Nu, mēs jau esam top 700, un es domāju, ka tur ir tikai ir darbs un ir skaidrs redzējums arī abiem rektoru kandidātiem, kā tur nokļūt. Un mēs kā padomi, nu, vilksim, mūsu uzdevums ir uzraudzīt un pārbaudīt un kontrolēt, kā arī likt priekšā mūsu redzējumu un visu laiku prasīt, kāpēc. Nu, tas burvju vārds kāpēc, ko mēs arī aizvakar mūsu padomas sēdē gājām cauri ar katru no kandidātiem. Kāpēc viņš tā redz un kāpēc viņš domā, ka viņš varēs to izdarīt? Jā, viens, protams, ir šis skaidrais ceļš, skaidrā vīzija, skaidrā virzība, kur abi kandidāti noteikti vēlas doties, kā minējāt, arī viens var mācīties no otra un otrs no pirmā, bet nu, skaidrs, ka noteikti arī izaicinājumi daudz būs jaunajiem rektoram. Kā jūs teikt, kas ir tas būtiskākais izaicinājums? Man kā rūpniekam es teiktu, lai es izveidotu labu kvalitatīvu produktu, man ir vajadzīgs labs un kvalitatīvs izēvielas. Šeit ir ļoti līdzīgi, manuprāt, viena no būtiskākām lietām, kas būs ar vien dziļāk un tālāk jādomā, tas ir sadarbība ar vidusskolām, sadarbība ar skolotājiem, jeb mācīt tā STEM izglītību, palielināt prasmes skolniekiem, jo savādāk ienāk ļoti dažādi skolnieki ar dažādām prasmēm iekšā. Universitātei ir ļoti pavadīt daudz laika un resursu viņu piemācot. Jā, teiksim godīgi, piemācot. Un mēs arī redzējām to no tām sekmēm, kādas ir. Un es teiktu, ka ir ļoti daudz, kas izdarīts, ir uztaisīts tāds rāmis, kā tad būtu jāstrādā labai vidusskolai. Un tā ir Rīgas Tehniskās universitātes šī vidusskola inženierijas zinātņi, kurā ir konkurss 12 bērnu uz vienu vietu un kurā nāk ārā, nu, tuvu supercilvēkiem, labiem inženieriem. Bet zinām, ka problēma, protams, ir tas, ka skolās Latvijā trūkst labu matemātikas skolotāju, labu fizikas, labu ķīmijas skolotāju. Ir jāiet pašiem universitātes pasniedzējiem, ir jāiet iekšā arī vidusskolā, ir jāveido šī sadarbība, un tas jau notiek. Arī manis, nu, es saukšu savā vecajā vārdā alma mater vārdās ķīmijas fakultātē, es ilgi vadīju konventu, un arī tur mēs veicām dažādas motivācijas balvas skolotājiem, mēs viņus vērtējam pēc tā, cik labi viņu skolnieki piedalījušies dažādos olimpiāžu konkursos, kādi bijuši rezultāti un tā tālāk. Starp izaicinājumiem tātad ceļš uz pasaules universitāšu top 500,
ciešāka sadarbība ar industrijām, bet noteikti, ka izaicinājumi būs arī šīs plānotās konsolidācijas ar citām augstskolām. Un, pēdējā laikā diezgan skaļi ir izskanējuši tur tāda rīvēšanās Liepājas universitāte, Tehniskā universitāte. Kas te tur īsti notiek? Kāds ir Tehniskās universitātes šobrīd redzējums par Liepājas universitāti? Par Liepājas universitāti man grūti spiest. Mēs bijām aizbraukuši un tur tika prezentēts mūsu redzējums, kāda varētu būt šī sadarbība un kopdarbība kvalitātes un tā tālāk, tālākai attīstībai. Bet tā ir mūsu dibinātāju pusē, tad kā Leimas izglītības zinātņu universitāte, kā ir Leimas Latvijas valdība, tā arī tālāk būs. Bet uz savu teikšanu noteikti arī var teikt augstskolas vadība. Nu, jā, tas ir viņu padomi, jā. Jo tās bažas, kas ir izskanējušas no Liepājas universitātes pasniedzēja puses, mēs taču esam skolotāju universitāte, un tas īsti nebūtu tā saskanīgi sejiet ar Tehnisko universitāti kopā, vai tas ir pamatoti? Es domāju, ka tas ir interesanti, jo, kā jau es minēju, mums ir jāmāktās arī, kā mums ir kā Tehniskajai universitātei jāiet iekšā pie skolotājiem, mums ir jāmāca arī tur bērni, jāmāca skolotāji, tad būtu papildus vērtība arī mūsu pasniedzējiem, ne tikai viņi, bet otra lieta ļoti jāskatās ir uz reģionu. Kas ir vajadzīgs Liepājas reģionam? Es kā pats dzimis saudzis liepājnieks, un es zinu, ka cik Liepājas strauji attīstās šī industrijas virzienā, Liepājas sēz piesaistītās investīcijas. Mēs katru dienu praktiski dzirdām vai katru mēnesi par jaunu rūpnīcu atvēršanu un jaunām investīciju plāniem. Nu, tur ir vajadzīgi šie cilvēki, tur ir vajadzīgi šie inženieri. Un mūsu redzējums ir sadarbībā veidot vispār Latvijā šo zinātnisko inteliģenci, jā, šo industriālo inteliģenci. Jā, par konsolidāciju vēl Jūras akadēmija jau ir. Tehniskās universitātes zem lielās pārnes, tā varētu teikt. Un es atceros, ka pirms pāris gadiem Jūras akadēmijas vadībā arī pauda zināmas bažas par to, ka būs šādas pārmaiņas. Bet šobrīd lasu, ka 11. janvārī Rīgas Tehniskā universitātes Jūras akadēmijas diplomus par izglītības jūrniecībā iegūšanu saņems 66 absolventi. Tie ir saņēmuši 11. janvārī bija šī ziņa. Cik veiksmīga šī konsolidācija īsti? Es domāju, ka viņa ir izveidojusies ļoti veiksmīgi. Un viens no tiem atslēgas vārdiem ir bijusi tā, ka mēs palielinām šo zinātnisko kapacitāti. Viennozīmīgi Rīgas universitātē nebija līdz šim nekāda pieredze jūrniecības stāstā, bet mēs dodam mēs esam jūras lielvalsts. Mums ir vairāk par pusi, mums apskalo jūra, un jau mēs esam kļuvuši par pussalu visu Baltijas līmenī. Un šeit mēs arī labo piemēru redzam, kā tas notikās vairākus gadus atpakaļ ar Tallinas Tehniskā universitāti, kurā tika pievienot viņu Jūras akadēmiju. Es pats arī personīgi esmu tikies ar Taltek rektoru, mēs esam pārrunājuši šīs lietas, mēs esam pārrunājuši to redzējumu, un tās labākās vietas un lietas un redzējumu mēs ieviesuši arī šajā universitātē. Es domāju, ka šī zinātniskā kapacitāte un pieejas datubāzēm, kur Rīgas Tehniskās universitātes investīcijas ir pārpa 500 000 gadā, lai šīs 20-30 datubāzes tiktu lietotas, zinātnes, un tas zinātniskais virziens būs tas, kurā mēs šī sinerģijā ar Latvijas Jūras akadēmiju veidosimies. Jā, ko redzēsim, izaicinājumu daudz noteikti jaunajai augstskolas vadībai, ar citu, kad zināsim jaunā rektora vārdu. Ja viss būs labi un viss būs labi, tad tas varētu būt 22. februāris. 22. februāris, ko skaidrs, un sekosim, protams, līdzi. Paldies. Par sarunu. Paldies, labi. Rīgas Tehniskās universitātes padomes priekšsēdētājs Andris Vanaks šorīt pie mums.